Labvakar! Šeit pausto nedrīkst uzskatīt par instrukciju vai ieteikumu un aicinājumu. Tie ir tikai mani vērtējumi, atzinumi un secinājumi. Viss, ko šovakar dzirdēsiet, ko dzirdējāt iepriekš un dzirdēsiet turpmāk, ir tikai mans viedoklis, mans vērtējums, bet ne ieteikums kādai rīcībai vai aicinājums uz kādu darbību. Labs vakars! Es nezinu, vai jūs šo ierakstu skatāties vakarā, varbūt jūs skatāties no rīta un tad jau tur nekāds. Labs vakars ar saules lēktu neizdodās, bet vienalga es jums vēlu labu. Mēnesi es jūs jau ierastajās tiešraidēs trešdien vakaros nepulcēju un neaicināju, arī neuzrunāju. Man bija vajadzīgs laiks padomāt, izdarīt kādus secinājumus, varbūt arī atpūsties. Padomāt tā īsti neizdevās, atpūsties ar, nu, ar tiem secinājumiem. No viena no tiem secinājumiem esams šajā ierakstā šodien arī pastāstīšu. Lai jums būtu kā ierasts, kur piesiet aci, es palēdīšu kādu no savām dokumentālajām filmām fonā. Skaņas tur nebūs, attēls tur būs. Bet, lai nav jums jāskatās visu laiku uz runājošo galvu, tad tas laikam būs pareizāk un ērtāk. Tas, ko es šovakar paudīšu un stāstīšu, ir tikai mans personiskais viedoklis, tikai varbūt arī kādā ziņā manas fantāzijas auglis, bet tas ir tas, kas mani patiešām uztrauc, un tas ir tas, par ko es aizvien vairāk domāju. Un tas ir tas, un tie ir tie jautājumi, jo vairāk es par viņiem domāju, jo mazāk man ir risinājumu un atbilžu. Es jaunībā ar lielu interesi vairāk kārt devos uz kinoteātri, lai noskatītos tolaik populāro un arī interesanto komēdiju. Komēdija saucās Trakā pasaule. Tas bija vēl pagājušā gadsimtā. Tad vēl nespēju iztēloties, cik šai nosaukumā viss ir precīzi un objektīvi pateikts. Cik precīzi ir definēta cilvēces nākotne. Un nu, šī nākotne ir sasniegta. Bet, kad es šo filmu skatījos, tas man bija laiks, kad daudz biežāk es gāju uz kādām svinībām, dzimšanas dienām, kāzām, bet šodien aizvien biežāk un biežāk es eju uz bērēm. Uz dzimšanas dienām praktiski nē, un uz kāzām arī mani sen vairs neviens neaicina. Diemžēl 21. Gadsimta vidējā pēdiņās vidējā. Latvijas iedzīvotāji, tas ir kaut kas līdzīgs kā vidējā temperatūra slimnīcā. Pasaules skatījumu, morāli un dzīvesveidu raksturojošie atkal pēdiņās parametri, jo es
ātrumā nevar izdomāt, kā lai to citu vārdu pasaka. Varbūt ir kāds prātīgs sinonīms, varbūt kāds no jums, kurš klausās arī komentārā vai kaut kur piebildīs, ka šī vārda vietā parametri pēdiņās vietā varētu lietot kādu citu vārdu, bet tomēr es pēc tādiem parametriem esmu sakārtojis to, ko varētu saukt par morāli un dzīvesveidu raksturojošiem parametriem. Un tie dilstošā secībā ir tādi. Dilstošā tas nozīmē, ka būtiskākais un svarīgākais un ietekmīgākais un nozīmīgākais ir sākumā, un katrs nākamais jau ir mazsvarīgāks. Un tie ir tumsonība, muļķība, vieglprātība, egoisms un patmīlība. Man nospļauties par citiem, kā tik pašam labi. Kaut mēs tajā laikā, runājot vienas padomju filmas vārdiem, vagojam visumu un lidojam pat uz Marsu, it kā mēs esam ļoti attīstījušies un ļoti daudz sasnieguši, daudzās jomās, bet izrādās, ka mūsu raksturojošie tādi rādītāji vai parametri pēdiņās ir tumsonība, muļķība, vieglprātība, egoisms. Nu ir pienākuši laiki, kad ir ļoti jāuzmanās no cilvēkiem. Mazāk no lāčiem, mazāk no tīģeriem, mazāk no čūskām. Nē, no cilvēkiem, jo grūti ir paredzēt, kurā gadījumā un kurā brīdī tu neviļus aizskarsi kādas no viņu tiesībām, izrādīsi necieņu, lieksi kādu no viņu brīvībām un personas izvēles tiesībām. Un tas stāv pāri visam. Man pienākās. Tā ir jābūt. Kas tik? Nav kļuvis aizkarošs un pazemojošs. Īpaši jārespektē ir Dieva noliedzēju tiesības, un tās ir visiem jāgodā, neatkarīgi no tavas nacionālās, reliģiskās un citas piederības. Atļausies nēsāt kristiešu krustiņu? Tas ir aizskarošs citām reliģijām, citām pārliecībām. Tas nav pieņemams sātanistiem. Covid un vakcinācija no medicīniskas un bioloģiskas problēmas ir kļuvusi par reliģiju. Es ticu, ka vīrusa nav, bet es ticu, ka vīruss ir. Tā ir, tā nav, tā nevar būt, tas tomēr ir un tā bezgalīgi. Vai ticēšanas vai neticēšanas vietā nebūtu prātīgāk ielūkoties mikroskopā, veselības rādītāju statistikā, arī mirstības. Vai tas nebūtu bijis gudrāks? Bet izrādās, ka laikā, kad spējam sasniegt Marsu, šāda gudrība mums ir aizvien mazāk. Mēs dzīvojam nevis neticības laikmetā, kad cilvēki netic, bet tieši otrādi mēs dzīvojam ticības visam laikā. Cilvēki tic, ka viņiem izdosies, tic horoskopiem, tic zvaigžņu stāvokļiem, sazvērestībām, tic skaitļiem, piemēram 666. Pat valdībām tic. Kam tik cilvēks netic? Es domāju, ka jūs vairāk par mani varētu nosaukt to sarakstu, kam cilvēks tic. Tikai cilvēks ir pārstājis ticēt citiem cilvēkiem un paļauties uz tiem. Bieži tas ir pamatoti, jo tie citi jau nav diži citādāki par pašu. Tu gribi mūs novakcinēt? Tu vēlies liekt mūsu vārda un pulcēšanās brīvību? Gribi ierobežot mūsu tiesības būt muļķiem? Dzīvot neziņā, maldos, bezrūpīgā vieglprātībā un egoismā? Viss notiek kā kaut kādā virtuālā pasakainā pasaulē,
kā skatoties kādu mākslas filmu pie tālrāža, sporta sacensības vai sēžot koncerta zālē. Interesanti, pat aizraujoši. Bet tas mani neapdraud. Tas, ko es redzu un ko dzirdu, tas mani neapdraud. Jo tas ir kaut kur tur, citā virtuālā pasaulē. Taču šeit un tagad tas mani nekādi neietekmē un man ir tiesības uz to lūkoties no droša attāluma. Tas notiek tur un mani ietekmē tikai tik lielā mērā, cik es to vēlos un pieļauju. Tā ir mana izvēle un manas tiesības. Pamēģini tik nerespektēt un ierobežot. Mēs iziesim ielās, atlaidīsim Saeimu. Mēs! Ja vēl varētu no tukšām runām, tukšiem solījumiem, pāriet pie reāliem darbiem, bet tam parasti nav nedz laika, nedz naudas, un vispār, ja es gribētu, tad sen to būtu izdarījis, bet man par to un jums nospļauties. Kādreiz bērnībā man bija kāds draugs, kuru piekāva kāds cits, un tas draugs teica tā, ja es gribētu, es viņam sadotu. Šeit ir precīzi tāpat. Kur nelūkojies? Visur nospiedušā vairākumā ir visādi antifašisti, antivakseri un citi anti. Antiģimene, antivīrietis, antisieviete, antivalsts un tā tālāk un tā joprojām. Manā izpratnē pieskaitāmo kļūst aizvien mazāk. Kritiskā robeža, manuprāt, jau ir pārvarēta. Un notiek brīvais kritiens aizā, līdz būs sasniegts. Runājot nepieklādīgiem vārdiem aizas dibens un saņemts pretsitiens vai atsitiens no aizas dzīlēm. Ir kāds daudz zināms stāsts, es to esmu jau ļoti daudz reizes stāstījis, un es viņu neesmu izdomājis, to man savu laiku pirms gadiem vairāk kā 20 pastāstīja viens zemesardzes bataljona komandieris. Un es arī šeit atļaušos to tomēr pārstāstīt. Cilvēkam var teikt, tu esi muļķis. Un cilvēks apvainosies, jo vainu un pāridarījumu saskatīs ārpus sevis. Viņš taču ir pati labestība un pati gudrība, bet kāds viņu atļaujas pazemot. To, ka paša domu gājiens un rīcības ir aplamas, viņš nepieļauj. Vainīgs ir tas, kurš atļaujas to konstatēt un uzdrošinās pateikt. Briesmīgākais grēks un pāridarījums ir uzdrošināties pateikt, ka balts ir balts un ka melns ir melns. Bet ir arī cita versija. Var cilvēkam teikt, tu to lietu ne tā saproti. Būtībā būs pateikts tas pats, bet cilvēks neapvainosies. Vainīgs būs nevis viņš, bet viņa izpratne. Un to viņš nodala un nesaist ar sevi. Pusi no manas dzīves ir pagājusi Padomju Savienībā. Vai tā bija padomi vai padumja, šoreiz es nediskutēšu. Katram par to mums var būt savs viedoklis. Bet arī tad nedrīkstēja brīvi pulcēties, brīvi paust savas domas, kaut gan arī tad laikam šeit ir nevietā. Kaut nedrīkstēja, tomēr bija arī tādi, kuri to atļāvās darīt, un es pat esmu pazinis tādus. Vara par to viņus dažādi represēja, bet sākot ar 70. Gadiem tas notika reti. Reti kāds iebilda, un reti kuru par to sodīja. Es savā grāmatā jau esmu aprakstījis, bet es savos 20 un vēl drusciņu ar tādiem saviem vienaudžiem iztukšojuši nevienu vienu alus pudeli, izslējušies stalti, braši,
maršējām gar vietējo izpildu komiteju, aurojot, ka pāri Volgas dzelmei un Urālu kalniem Latviju zēni sarkanos trieks. Bija arī citi izliecieni. Nevienu no mums par to nerepresēja, ne tad, ne dzvēlāk. Nevienu nesauca, nevienu nepratināja. Diemžēl, tolaik mēs bijām brīvāki, nekā esam šodien. Jā, tad visu dzīvi uzraudzīja un kārtoja komunistiskā partija. Nebija pļurālisma, bet partijai varēja pasūdzēties, un partija visu nokārtoja. Gadījās pat, ka sieva sūdzējās par vīru partijai, un otrādi. Šodien tu vari sūdzēties, vari iebilst un argumentēt, bet nav partijas, kas tevi ieklausīsies un jelko sakārtos. Un pati galvenā atšķirība starp tiem laikiem un šiem ir tāda, ka tad bija jāuzmanās, jāpiesargās no varas. Nedrīkstēja pārkāpt tā saucamās sarkanās līnijas. Pret individuāliem izliecieniem, huligāniskiem gājieniem padomju vara necīnījās. Bet mēģinājumus organizēt pretpadomju kustību un pasākumus ar tādu ievirzi, pulcēt un iesaistīt tajos citus, ravēja bez žēlastības. Mums bija ļoti daudz domu biedru tajā laikā, kad mēs braši soļojam gar izpildu komiteju. Mums bija atbalstītāji, mums bija cilvēki, kas mums grūtā brīdī arī palīdzētu, ja vara pret mums vērstos. Cilvēki tad bija izpalīdzīgāki un līdzjūtīgāki, arī sirsnīgāki un patiesāki. Nu, protams, zāle tad arī bija zaļāka. Bet nenoliedzams ir tas, ka ja cilvēks dzīvo grūtākos apstākļos, viņš ir labvēlīgāks pret citiem. Viņš ir labāks. Un, diemžēl, jo cilvēks dzīvo labākos apstākļos, jo vairāk viņam ir ēdiena, naudas un labklājības, diemžēl, jo vairāk viņš attālinās no cilvēka. Un laikam ir taisnība tiem vēsturniekiem, kuri saka, ka Romas impērija pārstāja pastāvēt nevis tāpēc, ka to iekaroja barbari, bet tāpēc, ka paši romieši kļuva par barbariem. Un par barbariem viņus padarīja pārticība. Šodien viss ir citādi. No varas vairs nebaidāmies. Tā ir nekaitīga, jo pati sapinusies aplamos solījumos, apgalvojumos un pienākumos par tiesībām, brīvībām un citu. Rezultātā nejāgam ir ļauts tas, kas padomu iekārtā, tiem nebija ļauts. Nu, paklausieties, kādas dziesmas kādā kvalitātē skan valsts radio. Ielūkojieties valsts TV kanālos par retam, bet es to daru vismaz, lai zinātu, kas tur notiek. Par saturu un kvalitāti jau es pat šobrīd nerunāju. Galvenais, ka tur tiek ekrānā gozējās un no turienes mūs uzrunā, tie, kas prot labāk iekārtoties, kas prot sarunāt, tie arī tiek gan pie dziedāšanas, gan pie naudiņas. Neatkarīgi no tā, vai viņš patiešām prot dziedāt un spēlēt. Un tas notiek pilnīgi visās jomās. Un lieliski to ilustrē Stabiņa Rīgas ielā. Stabiņa jau nav vainīga. Vainīgi ir tie mākslinieki, kur zīmē tās strīpiņas, kurās tie stabiņi jānoliek, jo tie strādnieki jau stabiņu noliek tur, kur viņi ir uzzīmēti. Bet izpratnes par lietām nav nekādas. Un šādu stabiņu ir kļuvis ļoti daudz. Gan izglītības sistēmā, gan medicīnas jomā, arī celtniecībā daudz kur. Ja jaunībā man bija jābūt piesardzīgam pret valsts varu, tad tagad to drīkst ignorēt. Tev par to nekas nebūs. Tagad pilsonim ir tiesības, ja domājieties, ko tiesības nedienēt savas valsts bruņotajos spēkos un neaizsargāt savu valsti.
Bet valstī ir pienākums viņam šīs tiesības garantēt. Izrādās, ka valsts robeža apsardze ir priekš tam, lai laipni sagaidītu un speciālās nometnēs izmitinātu robežu pārkāpējus. Nevis atvairītu, bet izmitinātu. No Eiropas valstu ostām kuģi dodas meklēt vidusjūrā peldlīdzekļus, lai no tiem pārsēdinātu labākas dzīves tīkotājus uz kuģiem un atvestu uz Eiropu. Valstī ir pienākumi, bet pilsoņiem ir tiesības. Katram savs, kā mēs jaunībā teicām, kam aliņš, kam tikai pudeļu korķīši. Tagad ir vairāk jāuzmanās nevis no valsts varas, bet no līdzcilvēkiem. Kā runāja padomi cietumā, jāfiltrē bazars. Tas ir jādomā, ko, kam un kā saki. Ja nepiedomāt, vai gadās, ka emocionāli neizturi un pasaki, nevis to, ko no tevis grib dzirdēt, bet to, ko tu domā patiesībā, tad nepatikšanas ir garantētas. Ja pamanīs, ka izmanto latviskās zīmes, īpaši to, kuru sauc par ugunskrustu vai kāškrustu, tā tad tu esi aizskāris kādu tiesības, esi antisemīts, Hitlera pielūdzējs un fašists. Arī latviešu vārda žīts izmantošana tiek tulkota kā nicīga attieksme pret kādu tautu. Kaut latviešu tautas dziesmās nav vārda ebrejs. To ieviesa padomju vara ar padomju komisāra rīkojumu. Tautas dziesmās ir vai nu žīts vai žīdiņš. Un gadsimtiem ilgi tas neradīja nekādas sarežģījumus un problēmas. Tevi nosodīs un pat uzbruks. Un to darīs nevis nosacītie svešie, bet īstie savējie. Vīram ir jābaidās no sievas, sievai no vīra, brālim no māsas. Kādas tik tiesības mums nav garantētas un kas tik mums nepienāks? Padomju žargonā to dēvēja par ožas zaudēšanu. Līdzīgi kā Covids atņem ožu, tā arī dzīve un apstākļi, kuros dzīvojam, mēdz sāsināt uztveres spējas, kā arī mēdz tās notrulināt. Un tam arī ir reālas sekas. Mēs patiešām šai nozīmē un ziņā esam zaudējuši ožu, cēloņu un seku izpratni un nezinām vairs dabisku lietu kārtību. Nav iespējams pat soli paspērt, lai kādu neaizskartu, nav iespējams kādu vārdu bilst, lai kādu neizaicinātu, nepazemotu, neaizvainotu un neaizskartu. Cilvēki ir kļuvuši tik vāji, tik trausli, tik jūtīgi, tik aizvainojami, ka šim jāmeklē jau medicīniska diagnoze. Drīz kā tā katalogā, slimību klasifikatorā ierakstīs līdz šim nebijušu kodu, kurš nozīmē to, ka uz to, kam šis piešķirts, nedrīkst lūkoties no sāna. Tikai no aizmuguris, jo viņam ir tāda slimība, un viņā tas rada depresiju vai citādi sāpīgus emocionālus pārdzīvojumus. Mani šī vakara spriedelējumi, es tā domāju, ka tuvojās noslēgumam, vēl es gribētu parunāt arī par fronti tēvu pagalmā. Droši vien, ka es tā dzirdējuši šādu vārdu salikumu, šādu nosaukumu, šādu teikumu. Varbūt, ka kāds no jums arī ir redzējis kādu mākslas filmu ar šādu nosaukumu. Un es domāju, ka gan jau saprotat, kādā nozīmē un kāpēc es šo nosaukumu šeit izmantoju. Tāpat kā pašā sākumā, kad es atsaucos un atminējos filmu par trako pasauli.
Nu, tas ir noticis par fronti tēva pagalmā, arī ar mums. Tas notiek un tā notiek tad, kad valsti okupē okupants. Tad frontes līnija iziet cauri ģimenēm, cauri namu pagalmiem, cauri skolām, cauri klasēm, sadala darba kolektīvus. Fronte rodas visur tur, kur esam mēs, jo mēs esam tie, kas šo apšaudes līniju izveido, un mēs esam tie, kas šo līniju uztur. Tādos apstākļos tēvs iet pret dēlu, dēls pret tēvu, draugs pret daugu, cits pret citu, un norises frontē kļūst aizvien postošākas un nežēlīgākas. Ja neticat, palūkojieties apkārt. Īpaši visā, kas saistīts ar Covid. Atkārtojas tas, kas jau ir kļuvis par mūžīgu tradīciju. Tā saucamo gara mantojumu un cilvēku svētību. Līdzībā to varētu aprakstīt un minēt, stāstīt, kā tas notika cariskās Krievijas boļševika apvērsuma laikā. 10% bija to, kuri carisko režīmu iznīcināja, ieviesa revolucionāro diktatūru un noslīcināja valsti asinīs. Slepkavoja un citādi, tā teikt, attīrīja sabiedrību no nevēlamajiem elementiem. Turpretī citi 10% tam pretojās. Bet 80%, sakot, es neesmu ne par baltajiem, ne par sarkanajiem, rūpējās par sevi, nevis par valsti, kurā dzīvo. Es te tā maliņā pasēdēšu, pavērošu. Diktatūra jauna, nav labi pārbaudīta, var izrādīties, ka nemaz tik traki nebūs. Nav zināms arī blaknes no pretdarbības, tāpēc, lai muļķi un bailīgie trako un baidās, es paskatīšos, kas ar tiem notiks, un tad varbūt arī es. Droši vien, ka esat dzirdējuši arī tādu krievisku vārdu – prodrazdvjorstka. Ja varat iztulkot, tad iztulkojiet, kas tas ir. Tie 80% teica, kas es kāds muļķis, lai izniekotu savu laiku. Man ir jāaudzē labība, jāceļ māja, jāskolo bērni. Esmu ieplānojis arī atpūsties pie jūras. Es nesteikšos, es pagaidīšu. Redzēs, kā būs, un tad jau kaut ko izdomās. Tas notiek kaut kur tālumā, mani tā īsti neskar. Jā, dzirdējis par revolūciju esmu, bet mums te viss ir pavecam. Tas tur, Pēterpilī, mums te viss ir pavecam. Bet tajā laikā pajūgi jau bija devušies pēc graudiem un citas pārtikas. Arī pie šiem prodrazdjorstka jau bija sākusies. Un tas bija tikai laika jautājums. Tas pats notiek ar mums šodien. Tādi mēs bijām, tādi esam, un diemžēl tādi arī paliksim. Tā notika arī tad, kad šeit ienāca briesmīgie vācu krustnešu pūļi, līdzi nesot uguni un zobenu. Arī tad, kāda maza daļiņa pretojās, kāda cita maza daļiņa devās uz Romu pēc pāvesta svētības, bet pārējie norobežojās ne mana cūka, ne mana drova. Rezultāts mums visiem ir zināms. Mēs zinām, ar ko un kā tas beidzās, un no tā mēs varam secināt un paredzēt, ar ko tas beigsies šodien un pat rīt. Pret to nav zāļu, nav tablešu, un arī vakcīnas pret to nav. Nav arī risinājumu. Vienmēr tas notiek tieši tā, jo tāda ir cilvēka daba un sūtība. Un nestāsti man, ka ir jābūt, ka tev pienākas, arī šai gadījumā ir jābūt,
nedarbojas un nedarbosies. Šai ziņā mēs esam nolemti. Ne tikai mēs, tas attiecas uz visiem, kas dzīvo uz zemes. Zemi šajā gadījumā ir rakstīta ar lielo burtu. Uz miljardiem zemes iemītnieku. Arī šoreiz nekas nebūs citādāk. Šai vietā nav jāsmējas. Šo klausoties nav jārēc, nav jāvīpsnā. Bet, ja spēj, ir jāpadomā. Varbūt mēs kopā kaut ko arī izdomāsim. Es zinu, ka ir tikai neliela daļiņa, neliels procents, kuri šeit manis pausto, saprot. Pārējie rausta plecus, un es pieļauju, ka neizpratnē purpina. Ko viņš pīpē? Ko viņš tur muld? Nu, par laimi, vairums no pēdējiem minētajiem līdz šai vietai nenoklausās. Un kur tad nu tajā visā vēl arī bez nodevības? Un tad atliek tikai samierināties, jo to nevar nedz novērst, nedz apturēt, nedz ievirzīt kādā saprātīgā gultnē. Es 10 gadu domāju, ka cilvēks nezina. Tā ir gadījies. Viņam nav bijusi iespēja uzzināt. Cilvēkam atliek tikai izskaidrot, parādīt, un viņš sapratīs, un mēs kopā izdarīsim. Nekā nevar neko izskaidrot, nespēja neko saprast, un nav iespējams neko kopā izdarīt. Ja tu domā, ka ir iespējams, nu tad dažas piemēras vismaz, kur būtu tas kādam izdevies šo 30 pēdējo gadu laikā, ko tad mēs esam izdarījuši. Un nedomā, ka es esmu citā mucā turēts un ar citu pārtiku pa citu spundi barots. Un ar citiem stariem, citādākiem, savādākiem apstarots kā tu. Arī es esmu no tās pašas ābeles, un es neesmu no tās tālu aizripojis. Ne ar ko es neesmu labāks par tevi, un tu par mani. Runājot dzejnieka Valda Attāla vārdiem, mēs neesam tik labi, kā mēs par sevi domājam. Paldies, ka izturēji. Ja radās kādas pārdomas, raksti personiski man, raksti komentārā. Ja man vēl būs sakrājies kas, iespējams, ka nākamreiz jau mēs tiksimies tiešraidē, tas ir nedaudz cits formāts. Ieraksts tomēr paliek ieraksts. Kaut šo ierakstu es nemontējuši, viņš paliks tāds, kāds viņš bija. Cik nu veikli vai neveikli es pateicu, kurā vietā es aiztieros un kur pārteicos, tas lai paliek. Lai saglabājās originalitāte, es nerediģēšu un neko negraizīšu. Atstāšu visu, kā ir. Vismaz šoreiz tā būs. Uz redzēšanos!